Līdz ar noteikto vēlēšanu datumu, un tas ir 31. maijs, partijā sākusies aktīvāka rosība, meklējot nākamo valsts prezidentu. Pagaidām gan tiek izteikti tikai minējumi, taču viens jau tagad ir skaidrs. Lai ievēlētu nākamo valsts prezidentu, politiķiem būs jāmeklē kompromisi. Turpina Madara Līcīte. Valsts prezidents Egils Levits vēl nav atklājis vai atkārtot kandidēs uz šo amatu. Viņš norādījis, ka tas ir Saeimas politiķu ziņā. Partijām laika nav daudz, jo prezidenta amata kandidatūras jāiesniedz Saeimā no 9. līdz 13. maijam. Nacionāla apvienība, kur pirms 4 gadiem bija viena no iniciatoriem Levita virzīšanai, tagad nesteidz solīt atbalstu. Par kandidatūru jālemj partijas domas sēdē aprīļa sākumā. Mēs noteikti piedāvāsim iespēju esošam prezidentam tikties ar Nacionālās apvienības domi, un pēc šīs tikšanās tad arī būs domas lēmums par to, vai mēs esam gatavi Levita kungu virzīt, un, protams, tad būs arī skaidrība, vai Levita kungs ir gatavs kandidēt. Lēmumu pieņem Nacionālās apvienības doma. Ja jūs savu kandidātu domājat, vai tas ir vai nav Nacionālās apvienības biedrs, tad tas nav prioritārais un izšķirošais jautājums. Apvienotais saraksts neatkāpjas no sākotnējā nodoma virzīt savu augstā amatu pretendentu. Vai tas būs saraksta dibinātais Uldis Pīlēns, kā izskanējas kulāros, partija vēl neatklāja. Mēs virzīsim savu prezidenta amatu kandidātu, un vienlaikus var pateikt, šis kandidāts visnotaļ noteikti nebūs Egils Levits. Vienotība par prezidenta amatu kandidātu diskutēs tuvāko nedēļu laikā valdes un frakcijas kopsēdē. Vienotības soli būtu kolēģiāla, bet ar savu viedokli. Saeimas kulāros amatu pretendentu vidū izskanējis arī Eiropas komisijas priekšsēdētāja izpildu vietnieka Valda Dombrovska vārds. Šīs pašlaik ir tikai spekulācijas, plus jāsaprot, ka Eiropas Savienībā nomainīt valstīm komisārs un ieņemt to pašu vietu ir sarežģīti, jo vieta atbilstoši konkrēti katra komisāra pieredzei, un Valds Dombrovskis pašlaik ieņem principā mūsu Latvijas valsts neatkarības vēsturē augstāko amatu kādā no starptautiskām organizācijām. Līdz ar to, vai tas ir tā vērts, tas arī ir jāizsver gan viņam pašam, gan pārējiem. Opozīcija esošās ZZS sadarbības partneri sociāldemokrāti nosaukuši savu prezidenta amatu kandidātu deputātu Gunāru Kūtri. Partijas kongresā 1. aprīlī būšot lēmums virzīt vai nevirzīt ZZS pārstāvi. Savienība iekšēni apsvērusi Jelgavas mēra Andra Rāviņa nominēšanu. Viens gan esot skaidrs jau tagad, partija neatbalstīs Levitu pārvēlēšanu. Visticamāk, ka koalīcija vienot kandidāti nebūs, un ja mēs nonākam šādā situācijā, tad visai loģiski Zaļo zemnieku savienībai būs jāizšķirās par kādu kandidātu. Progresīvie nosaukuši 5 kritērijus, kur izpildes gadījumā sniegs savu atbalstu prezidenta amatu kandidātam. To vidu ir reputācija, izpratne par tiesiskumu un ilgtspējīgu attīstību. Ja mēs identificēsim savu kandidātu, mēs primāri atbalstīsim savu kandidātu, bet ja kādā kārtā mums nāksies vērtēt arī Levita kunga kandidatūru, tad, protams, ka mēs aicināsim prezidentu, pašreizēju prezidentu kungu uz tikšanos ar frakciju, kur mēs, protams, vērtīsim prezidenta kunga atbildes. Nākamā valsts prezidenta būs jāizraugās Saeimai jau 31. maijā. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas Televīzija.